Par izglītības reformu runā jau gadiem. Vien mainās valdības un arī ministri, kuri soli to īstenot. Bet Aleži viss apstājas pie tā, ka reforma neizbēgam nozīmē vēl daļas skolu slēgšanu. Tā kļūst arī par sarkano līniju lēmējiem gan Rīgā, gan uz vietas pašvaldībās. Jā, un tad diskusijā pazūd jautājums par kvalitāti. Gan skolotāji iespēja strādāt pilnu slodzi vienā skolā un saņemt adekvātu atalgojumu, gan skolēni iespējas iegūt vienlīdz labu izglītību. Ikvienā Latvijas skolā. Kāpēc līdz šim tas neizdodas un skolēnu mācību sasniegumos esam stipri viduvēji? Jā, to turpināsim un analizēt īpašā sižetu sērijā skola kā iespēju un šodien par iepriekšējo reformu mantojumu. Un tāpēc dosim vārdu mūsu kolēģei Danutai Justei. Sveiki, Danut! Labvakar, kolēģi! Labvakar, skatītāji! Jā, ar skola tīkla kārtošanu, jeb kā tas realitātē izpaužas ar skolas slēgšanu vai reorganizāciju, kaut arī ar visai lielu pretestību tomēr uz priekšējiem. Pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem pirms 20 gadiem 2003. Gadā Latvijā bija 1044 vispār izglītojošās skolas, šodien vairs tikai 647. Ja salīdzinām ar skolēnu skaita samazinājumu, izglītojamo skaits no 1. Līdz 12. Klasē kopš 2003. Gada ir samazinājies par 32%, bet skolas skaits par 38%. Nav mazsvarīgi, ka Latvijā valsts budžeta izdevumi vispārējai izglītībai procentuāli no IKP ir vieni no lielākajiem Eiropas Savienībā. 2021. Gadā Latvijā šim mērķim atvēlēja 5,6% no IKP, kas ir par 0,8% vairāk nekā vidēji Eiropā. Bet, ja pretī liekam izglītības kvalitātes rādītājus un pedagogu atalgojumu pieaugumu, tur aina cita. Ekonomiskās sadarbības un attīstības organizācijas, jeb OECD dalību valstu vidū, 2016. Gadā skolotāju atalgojums Latvijā bija pats zemākais. 2020. Gadā apkopotie dati mūs ierindo 4. Zemākajā pozīcijā – starp 41 OECD dalību valsti. Līderos joprojām Luksemburga. Šie skaitļi ir satraucoši, bet vienlaikus atspoguļo arī pedagogu nepilnās darba slodzes. Ja runājam par izglītības kvalitāti, tad, piemēram, gadu no gada mūsu centralizēto eksāmenu rezultāti matemātikā rāda ne to labāko sniegumu. Arī jau minētā organizācija OECD regulāri starptautiski novērtē 15 gadu vecus skolēnus programmā PISA, kas visā pasaulē tiek uzskatīta par atzītu izglītības kvalitātes rādītāju. Šogad decembrī kļūs zināmi jaunākie pētījuma dati, bet 2018. Gadā secināts, ka Latvijā ir daudz skolēnu ar vidējiem, bet ar maz ar augstākiem sasniegumiem. Jā, vidēji mēs neskatāmies slikti, taču kā uzsver eksperti, tieši skolēni, kuri demonstrē augstāku līmeņu domāšanas prasmes, būs nozīmīgs dzinējspēks valsts attīstībai nākotnē, komentē profesors Andris Kangrau. Ar vienu vārdu to varētu pateikt. Pēdējā desmitgadē un pat nedaudz pirms tam, ka mēs esam tiešām, mūsu izglītības kvalitāte šajā rādītājā ir OECD valstu vidējā līmenī. Drusku virs, drusku zem, ja, vai tieši atbilstoši tām valstu grupai, kas atrodas tieši vidējā līmenī. Kā izrauties no viduvējības? Bijusi izglītības un zinātnes ministra Mārīte Sēle uzsver, ka viena no lielākajām problēmām gadu gaitā ir bijusi pašvaldība atšķirīgās prioritātes. Līdzīgs viedoklis ir arī citiem viņas amata pēctečiem. Bija ļoti sarežģīti to kārtot pie iepriekšējiem kritērijiem un pie situācijas, kad mums bija 119 pašvaldības, kur, kā es vienmēr teikusi, ir ļoti grūti sagaidīt no vienas mazas pašvaldības priekšsēdētāja vai pašvaldības deputātiem, ka viņi, piemēram, aizslēgs vienīgo skolu pašvaldībā. Pat, ja tur blakus 5 kilometri tālāk ir cits pašvaldības izglītības iestādes. Tad, kad nāca liels Eiropas finansējums izglītības sistēmā caur Eiropas struktūra fondiem, tad Latvija, diemžēl, nerīkojās pietiekami apņēmīgi, un šī nauda tika uzreiz sadalīta pašvaldībām. Un pašvaldības dažas rīkojās ļoti atbildīgi, bet dažas ieguldīja naudu tajās skolās, lai būtu drošības bariera, lai skola neslēgtu. Un tagad mēs redzam lielas problēmas. Igauņi sadalīja šo naudu valstiski, tur, kur tai ir jāiet, tur, kur tā dos vislielāko atdevi, un tikai pēc tam to nodeva pašvaldībām. Nu, un pārņēma gimnāzijas, kas, manuprāt, bija ļoti pareizi.
Jā, jau minētajā OECD PISA pētījumā jaunākajā reitingā Igaunija ir 4. Pozīcijā pasaulē ar visaugstāko sniegumu Eiropā, jau apsteidzot pat izslavēto Somiju. Kā Igaunija to paveica, stāstīsim turpmākajās dienās. Arī plašāk par pedagogu atalgojumu modeli un atšķirībām dažādās Latvijas skolās, par pašvaldību cīņu par skolēniem un bērnu ceļu uz izglītības iestādēm, un, protams, par mācību kvalitāti. Kolēģi! Jā, paldies, Danuti, par šo ieskatu. Tātad ar šo stāstu sākam sižetu sēriju Skola kā iespēju, un tātad šajā vakarā dzirdējām pirmo nostāju.